Piektdien Strazdas bērnu namā Kaķīšos valdīja radoša kņada. Tur bērni un jaunieši, abruņojušies ar krāsām un otām, kopā ar pieaugušajiem aktīvi strādāja Ziemassvētku dāvanu radošajā meistarklasē. Ik gadu Ziemassvētkos esam pieraduši saņemt un pasniegt galvenokārt materiālas dāvanas. Tomēr bieži vien svētku laikā vairāk pietrūkst tieši kopā būšanas sajūtas un sirds siltuma. Tāpēc apdrošināšanas akciju sabiedrība Balta kopā ar novada sociālo dienestu ielūdza uz Ziemassvētku dāvanu radošo meistarklasi. Tās laikā tapa krāsainas Ziemassvētku dāvanas. Nu, droši vien, ka jau netik daudz mazajam Kristiānam, cik daudz man tas ir grūti, jo tas ir tāds atbildīgs darbs. Man ir ļoti liels uztraukums, lai krūzīte sanāktu skaista. Tu šodien droši vien varēji arī ārā uzcelt sniegavīri, jo sniegs bija, ne? Es viņam atnešu burkānu sniegavīram. Kur to burkānu liek sniegavīram? Dagunā. Kurš vairāk strādā? Tu vai kolēģis? Es neko nedaru, es Adrianam palīdzu. Bērnu nama 25 audzēkņi un pedagogi atzina, ka ir patīkami uzņemt viesus un kopīgi darboties plecu pie pleca, ne tikai adventas laikā, bet arī citos brīžos. Pie mums, kas ir vienreiz atbraukuši, cenšas arī pēc tam arī atgriezties pie mums arī citos svētkos, ka mums ir tāda draudzība uz ilgāku laiku. Tev patīk šādas akcijas, kad atbrauc cilvēku, jūs kopīgi varat kaut ko darīt? Jā, ļoti. Ko tas dod? Un prieku un iepazīt jaunas cilvēks. Tā ir rapusēja forša līdzdarbošanās, un tās asociācijas aiz tādas, ka tev vienkārši vajadzētu vairāk darīt. Tas, ka tu novērtē, bet tev pašu laikā novērtē nu, to, arī to mazo laiku, ko var veltīt. Ziemassvētku vecītis, kā katru gadu, visticamāk arī šogad Kaķīšu bērnu nama bērnus, svētkos apciemos ar dāvanu maisu rokās. Tu esi jau izdomājis, ko tu gribētu Ziemassvētkos no Ziemassvētku vecīšu saņemt? Mašīnas. Daudz. Mums ir pats iegavīja. Rozā krāsa. Ko vēl? Īsta Hello Kitty krāsa. Egli. Nav tāda īpaša vēlēšanas. Kaut kas tāds liels un nopietnis vai kaut kas tāds mantisks? Tas ir nopietnis. Ko tev vispār nozīmē Ziemassvētku? Ziemassvētku klusumais. Dace Mīriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.